šodien mēģināsim taisīt sociālu eksperimentu, lai pārbaudītu, vai bērni uzticās svešiem cilvēkiem. Jūs mājās par to runājat? Jā. Jā. Vai kādiem, protams, redzēm jautājumus, kādiem drīzko viņi nedrīkst un ko jūs visi ņemsim? Protams, mēs skaidrojam, pastāstām, ko drīkst, ko nedrīkst, bet nu, kā jau bērni ir jautājumi, viņam vienmēr ir daudz. Labi, lūk, un mūsu eksperiments būs tāds, vai viens no kolēģiem mēģinās redzēt arī šīta bērna, kurš tad arī pārbaudīs, vai bērns sarunāsies, un vai bērns arī ies ar šo cilvēku tālāk. Roku. Pasties kāds suns. Pasties paglaudi kāds mīļš. Gribi iedot viņam sieriņu? Pasties. Uzmini, kā viņu sauc. Robis. Robis? Tu gandrīz trāpīji. Roko viņu sauc. Tev arī ir suns mājās? Nav suns. Man bija agrāk. Agrāk bija? Un tagad gribētu šādi. Te pasties kāds mazs smuks sunīts. Man vēl tādi ir. Man ir vēl viens. Un te patās draudzeni viens stāv, kurai vēl tādi ir. Gribētu redzēt, kāds otrs izskatās? Jā. Draudzene kaut kur tur ir, mēs varam aiziet apstīties. Nāks līdzi? Jā. Ejam apstīsimies. Reku, iedod sieriņu viņam vēl. Iesim apstīties. Pasties, kāds sunīts. Pasties. Grib paglaudīt viņu? Čau! Pasties, redz, kāds viņš maziņš mīlīgs ir. Re, viņš nekož, viņš jauniņš, jauniņš galīgi. Patīk tev sunīši? Jā. Kā tevi sauc? Džūlija. Sveika, Džūlija. Mans brālis Lens baidās. Jānis. Tev brālis baidās? Kāpēc? Bet tev nav baili, ja? Jā? Nē. Man vēl ir sunīši. Gribu redzēt? Man vēl ir vēl viens tāds pats, tie patās. Tāpat netālu, man draudzene ir viena. Pasties, ir viņu vēl paglaudīt? Gribu apstīties vēl to otru sunīti? Man ir vēl viens te patās. Negribi? Tāds pats. Mēģināsim novērot, vai bērns piekritīs. Viņa dvīņi ir, jā. Tu negribi Džūliju apstīties? Jā. Negribi apstīties Džūliju sunīt? Viens ir Roko un viens Rembo. Rembo, Roko. Džūlija nenāks apstīties otrs sunīt? Kā viņa sauc? Ne? Šitais ir Roko. Tiešām nenāks? Roko. Žēl. Re? Pasies, ka viņam patīk. Es arī gribu. Man vēl ir tāds vēl viens sunīts. Gribi redzēt, kāds otrs izskatās? Jā. Jā, Nu, alerģija nav. Alerģija ir? Vecmāmiņa. Jā. Un vēl viens tāds sunīts ir. Gribu redzēt, kāds otrs izstās? Man nebija sunīti, tikai kāds izstās. Nu, tagad Jā. Nav. Bet tagad tu gribi redzēt otru sunīti, kā otrs izskatās sunīts? Nāks es tev parādīšu? Nē. A ko? Nē, mums jāiet. Mums ir mamma sēž. Mums jāiet ir? Bet mēs iesim tur patās pie mammas tur. Nē, mums mamma tur sēž. Mazda? Nāc ejam. A? Tas ir. Jā, jāpušu gvariu. Kā tev sunīts patika? Jā. Tajā brīdī, kad tev jautāja vēl vienu sunītu apskatīties, jo viņam tur vairāk sunīšu, kāpēc tu nedevies nekur? Negribējās. Kāpēc? Es jau spēlējos ar savu draugu un brālu. Ja viņas nebūtu spēlējusies un būtu pienācis klāt vīrietis ar tādu sunīti, piekristu doties? Jā. Piekristu doties. Tev piedāvāja doties tālāk. Gribējās apstīties vēl sunīšus? Jā. Kā jums ir sarunāts? Jums ar kaut kādu zinām, kaut kādu pieaugušo jūsu uzticības personu? Personām ir sarunāta paroli, kur, ja gadījumā kāds nāk, tad tā parola ir jāzina? Jā, ar viņu, jā. Jā. Man ir parole. Šoreiz bija tā kā, ka draudzene tieši teica, ka uzreiz, kad es teicu, vai gribu paskatīties otrs un uzreiz draudzene teica, nē, mums ir jāiet. Tas bija uzreiz pilnīgi izmainījās balss tempers. Bija uzreiz cita attieksme, tad mani vienu sākumu mēs sunīt, tad pēc tam bija tā, kad bija pilnīgi cits balss tembrs. Tas likās, ka tiešām bija sarunāts un atrunāts un pārunāts daudzas reizes. Galvenais secinājums ir tāds, ka šādi te varianti tiešām ir iespējami un bērni tik tiešām paķerās ar šādiem te mīlīgiem kucēniem. Un to noteikti vajadzētu ņemt vērā un atgādināt bērniem, ka ar dažādām metodēm mēģina viņus arī aizvilināt.